Tad es strādāju IT kompānijā VR Dots, mārketinga vadītāja. Manos darba pienākumos ietilpst konferenču rīkošana, braukšana uz ārzemēm, produktu pārdošana. Īstenībā es tagad arī maketēju, dizainēju, vadu komandu, pārdot produktus. Un būtībā viss kreatīvais, kas nāk no mūsu uzņēmuma, tas nāk caur mani. Vai nu es esmu kaut kādā brīdī tur piedalījusies, vai arī kādam deleģējuši darbu, ko te viņi darīšu. Nu, viena no lietām, ko es noteikti jūtu, ka nebūtu vasaras, nebūtu tas manī, ir tā apņemšanās. Es vienmēr esmu bijis ļoti apņēmīga meitene, un ja es kaut ko esmu izdomājusi, es to parasti izdaru, bet tā vasara, viņa man iemācīja, ka par spīti visam, kas notiek, vienkārši ir jāturpina darīt, jo tās vasaras, viņas nevienmēr ir vieglas, ir vienmēr jāpārkāp sev, tu vienmēr esi cilvēkos, tu vienmēr dzirdi kaut kādus atreidījumus, un tie pašā laikā tu esi arī tādiem pozitīviem cilvēkiem apkārt, un kā sevi motivēt un nepadotos. Un tad tas noteikti tas, ko es esmu iegūst no tu viens, ka būtībā es kontrolēju tikai tās lietas, ko es spēju kontrolēt, un tās lietas, ko es nespēju kontrolēt, par tām es mēģinu vienkārši nestresot. Un jā, tā būtu noteikti viena no lietām, ko es iemācījusies. Otra lieta ir punktotāte, tā saucamais time management, jo arī vasaras gaitā mums bija jābūt ļoti, ļoti striktiem pret savu laiku, pret lietām, ko mums katru vai ik pēc stundas ir jāizdara. Mums bija tas saucamais ieradumi, kurus mums bija jāseko līdzi. Un tagad arī vasara jau sen kā beigusies, bet es joprojām mēģinu būt ļoti punktuāla, mēģinu darīt visu, kā es esmu iecerējusi. Ja es esmu kaut ko ieliku savā kalendārā, tad visdrīzāk es to izdarīšu. Ja es to neizdarīšu, tad es jau noteikti varbūt bišķi vēlāk izdarīšu, bet es, ja es to ielieku kalendārā, tad es mēģinu to arī izdarīt. Ja es viņu neesmu ieliku kalendārā, nu, tad viņa droši vien nebūs. Nu jā, tā punktuālitāte noteikti arī nākusi. Un tad trešā lieta, es teiktu, ka pašpārliecinātība. Arī nevar teikt, ka es būtu nepašpārliecināta iepriekš bijusi, bet kad tu izeji cauri tai kultūrai, kāda ir Amerikā, un ja tu paskaties, kā tur ir, trīs mēnešus no rīta līdz vakaram pārdot grāmatas un slēgt komunicēt ar ļoti dažādu kultūras pārstāvjiem, meksikāņi, vietnamieši, arī krievu cilvēki, gan latvieši tur satiku. Un tev ir jāprot adaptēties, un lai tu spētu adaptēties, tev ir īstenmē jābūt pašpārliecinātam par sevi, pašpārliecinātam par to, ko tu saki, ko tu dari, ko tu runā, un tad tas noteikti bija tas, kas man arī palīdzēja. Es biju ļoti apņēmīga, es biju pašpārliecināta par grāmatām, man ļoti patīk vispār tā ideja kā tāda, un tāpēc es spēju arī viņus pārdot. Es noteikti ieteiktu uz Ameriku braukt tik vienam. Neatkarīgi no tā, ko tu mācies, vai tu esi IT students, vai tu esi marketingā, esi, nezinu, ekonomikā, kaut kādās business relationships un tajās sfērās. Tāpēc, ka tas ir tā, tu iemācies Amerikā to, ko tu ikdienā skolā noteikti neiemācīsies. Un tās ir tās vērtības, tās ir tās iemaņas, kuras tu noteikti nākotnē izmantos, jebkuru, kur tu strādā, vienalga kādiem cilvēkiem tos attiecībās, vienalga, kur tu dzīvo, bet tās ir tās vērtības, kuras ikvienam cilvēkam pat jāprot.